Re, viss ēters ir te! Mēnesi pirms komponista Zigmara Liepiņas 70. Dzimšanas dienas izdota viņa sarakstītā grāmata Mūzaīka. Šodien komponists ar grāmatu iepazīstināja savus viesus mūzikas namā Daile. Mūzaīkas stils, protams, ironisks un ar humoru. Grāmatā atrodam iespaidīga kultūras cilvēku galerija, Mirdza Zīvere, Māra Zālīte, Raimonds Pauls, stāsta par Parīzes Diemātes katedrāli, rokoperu Lāčplēsis, neatkarības atgūšanu un tai sekojošajiem notikumiem, laikmetu Latvijas mūzikā un kultūra telpā. Tekstu papildina daudzie kvadrāti kodēs, kuriem slēpjas video, audio un foto informācija, bet jubilejas svinību turpinājumā gaidāma Zigmara Liepiņa un Mirdzas Zīveres koncertu sērija par svarīgo mūzikas namā Daile.